Un jau skaitāmas dienas līdz Eirovīzijas atklāšanas ceremonijai Latvijai mēģinājumi uz lielās skatos, kuros varēja veikt izmaiņas jau noslēgušies, bet puiši turpina pilnveidot savus priekšnesumus āra mēģinājumos. No Liverpūles stāsta Evalds Dukuls. Tā kā starp oficiālajiem mēģinājumiem uz Eirovīzijas skatuves ir pauzes, grupai Sudden Lights ir svarīgi turpināt noslīpēt priekšnesumu arī ārpus lielās skatuves. Kaut grafiks ir saspringts un katra diena ir saplānota, puiši rot iespēju veltīt laiku, lai atkārtotu kustības, tepat pie Liverpūles viesnīcas skvērā. Svaigā gaisā, saulītē, kas šodien beidzot spīd. Un, jā, atstādājam kustības, uz kuru kameru jāskatās, jo mums bija garš komentāru saraksts. Un, kamēr nevaram strādāt ar kamerām, ar gaismām, tikmēr izdaram mūsu darbiņu. Cenšamies parūpēties, lai nekas nenotiktu nejauši šajās 3 minūtēs, lai katrs brīdis ir precīzi atstrādāts. Delegācija ir gandarīta par to, kā izskatās Latvijas priekšnesums uz Eirovīzijas skatuves. Atslāpt nedrīkst, un līdz ar to šādi mēģinājumi palīdz veiksmīgāk nostiprināt kustības, lai tieši redzes laikā nekas neaizmirstos. Neviens kadrs nav nejaušs, katram kadram ir domāta kustība, pagrieziens, skatiens, emocija. Un patreiz mēs, ko mēs darām starp šiem te lieliem Eirovīzijas mēģinājumiem, to mēs mēģinām viņus atstrādājam kaut kādas lietas, ko mēs esam izanalizējuši, apskatījušies, sapratuši, šeit vajadzētu mazliet citādāk varot to kustību, vai šeit var daudz mugura, varētu vairāk iegriezties. Pirms doties ārā, delegācija kopīgi analizē video materiālus no oficiālajiem mēģinājumiem, lai labotu nepilnības un maksimāli veiksmīgi skatītājiem nodotu izplānoto priekšnesumu. Analizējam, ko mēs varētu izdarīt labāk, kas jau mums labi sanāk, un tas ir tāds ļoti, ļoti atbildīgs un diezgan, es pateiktu, arī grūts darbs izrunāt tās visas sīkās nianses. Grupas āra mēģinājumi piesaista arī garamgājēju un blākus ēku mītošos uzmanību. Jautā, kas mēs esam un kurš ir mūsu kārtas numurs, tā kā veiksmīgi. Zvejojam arī lēnām balsotājs tepat uz vietas, jā. Jau šo svētdienu notiks oficiālā Eirovīzijas atklāšanas ceremonija, kur visu valstu pārstāvi kāps uz Tirkijas zilā paklāja. Bet otrdien, 9. maijā, norisināsies pirmais pusfināls, kurā ar 4. kārtas numuru uzstāsies Latvijas pārstāvi – grupa Sudden Lights. Evalds Dukls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Liverpūles, apvienotās karalistes.